Daudzu gadu desmitu laikā Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskola ir veidojusi pilsētas un visas Latgales tēlu, sekmējusi jauniešos radošumu, izskolojusi Latvijā un pasaulē pazīstamus māksliniekus. Tagad skolas 60. Jubilejā sava darba augļi vērojami pasniedzēju, absolventu un studentu darbu izstādē Ars Longa. Tagad tās saknes ir... Un labi, ka ir, jo kas tas pa koka, kurā nav saknes? Un arī labi ir, ka jaunā paaudze ir patīkami šodien konferencē dzirdēt un izjust tos pasaules vējus, kuros tagad plivinās mūsu jaunie labi un skaisti. Bet tas ir tomēr saistīts ar Rēzeknes mākslas vidusskolu, vienalga kā viņa, kuros laikos nav saukusies. To atcerēsimies, kolēģi, un mēģināsim turēt šo skolu, no cik ilgi varēsim. Izstādes darbu skatītāji salīdzina ar rudens ražu, kas ir ļoti daudzveidīga. Gleznās, grafikā, akvariļos, keramikā, metāla apstrādes un tekstilmākslas darbos glabāta un kopta latgaliskā tradīcija un sava izpratne par latgalis glezniecību, kas sākusies no vecmeistara Varslavāna un Markaša Gāla toņiem, kas tieši tādi paši bijuši arī latgaliešu vecmāšu austajos deķos. Šeit ir pulcināti Rēzeknes mākslas dizaina vidusskolas absolventu izstāde. Protams, ja būtu iespēja, šī izstāde varētu būt 3, 4, 5 reizes lielāka un plašāka, jo mums ir ļoti daudz, kas turpina savas gaitas mākslā, profesijā. Tā kā studiju laikā agra ritiņa apgūsi rokdarbus, bet vēlāk arī glezniecību, tad arī viņas dēļradē jūtama kā laikmetīgā izpratne par senajiem amatiem, tā modernā pasaules telpas izjūta. Gleznājas man uzrunā daba, man uzrunā ainava, mirklis, un šī ābeli, braucot uz manām mājām pavasarī, tik krāšņi kupli zied, un šogad viņa fantastiski ziedē tā, ka ziedlapas bija pārņēmušas kā tāds kā balts, rozā, dūmakains, pupoliņš. Un lūk, šīs ten zielupiņas, tas savu kārtā uzlikšana, uztriepienas, tas nāk acīm redzot no rokdarbu laikiem, no tās specialitātes. Pūrā no studiju laikiem te katram kaut kas paņemts līdzi un šodien kļuvis par pamatu tālākajam dzīves ceļam. Protams, ir patīkami atgriezties tur, kur tu kādreiz esi mācījies, un arī noteikti izbaudīt Latgales šo te gaisotni, kas ir pavisam savādāk nekā citās Latvijas vietās. Gleznoju joprojām un mākslu tomēr liek pirmajā vietā, tā kā man liekas, ka Latgales skola, tas pamats, ko ir iedevis Latgales skola, ir ļoti svarīgs, jo es redzu, ka mūsdienās māksla un mākslas koncepcijas aiziet pavisam citā virzienā, kas mani mazliet mulsina un gribētos vairāk redzēt patiesu meistaru, kas prot savas amata prasmes, ne tikai gleznotājs, bet arī jauno mākslas veidu veidotājs. Studējot Rēzeknes mākslas vidusskolā un arī akadēmijā, tā aizvien tagad savā darbnīcā pavadu daudz stundas. Es vienmēr un visur esmu teicis, ka šeit es esmu iegūvis tādas estētiskās izpratnes pamatus, jo mūsu izglītošana Rēzeknes skolā tieši keramikā bija balstīta arī uz Latgales podnieku tradīciju apgūšanas. Man diezgan atšķirīgas kolekcijas, es to saucu par kolekcijām, un šis darbs ir no vienas. Mēdz būt izstādes, kuras tehniski ļoti atšķirās. Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolas absolventu darbu retrospekcija Ars Longa Latgales vēstniecībā Gors būs vērojama vēl novembrī.